Re, viss ēters ir te! Šodien Valentīna dienā Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas jauktais koris ir sagādājis saviem klausītājiem ļoti patīkamu dāvanu un arī pārsteigumu, kora vēsturē pirmais CD albums. Kam jauna sirds? Un cik tad jauna sirds ir gan koristiem, gan arī diriģentam Jānim Ozolam? Tūlīt pat arī jautāsim. Labrīt! Labrīt, Latvija rīta panorāma. Sveiciens no mūzikas akadēmijas lielā zāles. Koris ir gatavs. Sagaidīt jūs, tā teikt, pamodināt, ja kurš vēl guļ. Jā, nu kas tad pamudināja šo te mūzikas albumu radīt? Nu, nebija ko darīt, saprotiet, kā vienmēr. Nu, kas pamudina mūziķi kaut ko darīt? Nu, tas, ka nav ko darīt un gribas kaut ko izdarīt. Un tā mēs padomājām un domājām, jā, mums korim īsti, nu, pēdējā laikā vismaz nekāda ieraksta tapuša nav. Varbūt, ka ir pienācis tas īstais brīdis. Un tad mēs pasūtījām 11 kompozinistiem īpaši mums rakstītu skaņdarbus. Un viņiem ar laikam nebija ko darīt, viņus uzrakstīja. Un tā nu mēs faktiski ļoti priecīgi laimīgi esam paspējuši gan ierakstīt šo disku, gan izdot, un šodien prezentēsim šajā mūsu alma mater ar konceptu. Jā, nu jāteic, ka pandēmijas ierobežojumi bija sarežģīti un arī bija jāievēro dažādi drošības noteikumi, bet kā tad īsti noritēja mūzikas albuma ierakstīšana? Jā, albumu mēs ierakstījām unikālā vietā, un mēs esam pirmie, kas to ir izdarījuši, un tur laikam neviens mums nevar vairs kaut kā pārspēt, jo mēs to esam izdarījuši. Mēs to rakstījām lielajā estrādē, tagad jaunajā dziesātka estrādē, tur pašā pakājē ir izveidot jaunu koncertzāli, Brāļu Kokaru koncertzāli, un mēs bijām pirmie tādi kolumbi, kas gāja, nezinot, kā tur skanēs tajā zālē, gāja, mēģināja rakstīt disku, un ierakstījām. Un, manuprāt, šī zāle ir kolosāla. Es tiešām biju ļoti priecīgs par akustiku, par tām iespējām, kas tur ir. Tas bija tāds ļoti forša lieta. Ko vēl pateikt, ko jūs man prasījāt? Nu, noteikti jāpiemina tas, ka šo te koncertu varēs vērot arī tiešsaistē. Paldies, ko es bez jums darītu? Tieši tā. Tiešsaistē šodien varēs vērot šo koncertu, jo skaidrs, ka biļetes, nu, cilvēki te var būt tik, cik var būt, bet jvlma.lv, tātad Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas mājaslapā būs tiešsaistē, un arī mūsu Facebook kontā, pulksteni 6:00. Visu laipni aicināt, skatīties. Un šodien, starp citu, arī, nu, loģiski, 14. februārī iznāk disks, tad 14. februārī viņš arī parādās Spotify'ā un visādās citādās vietās, jo īstenībā, ja jūs pat gribat būt pirmie, kas noklausās šo disku, tad ejiet momentāli tagad uz Spotify, un iespējams, jūs būsiet pats pirmais, kurš noklausīsies šo disku. Jā, tātad 11 jaunas kompozīcijas, bet kāda tad ir tāda jūsu mūziķu mīlestības formula? Katram sava? Nu jā, mūsu mīlestības forma ir dažāda, teiksim tā. Katrā ziņā rīti nav mūsu mīlestības forma, bet mēs tik ļoti mīlam visu Latviju un tik ļoti gribējām arī parādīt, kā mēs mīlam to, ko esam izdarījuši, ka no rīta mēs esam sanākuši un šodien pat dziedāsim. Jā, un tātad šorīt mums arī būs iespēja dzirdēt pirmajiem vienu kompozīciju no jaunā albuma, kuru mēs dzirdēsim. Jā, mēs dzirdēsim ļoti īpašu šajā diskā iekļauto dziesmu. Mārtiņa Brauna īpaši mums rakstītu dziesmu. Un, nu, ir pilnīgi skaidrs, ka šī ir viena arī tātad no viņa pēdējām dziesmām, ko viņš savā mūžā ir uzrakstījis. Dziesmas nosaukums ir Meža meita. Viņš ir apvienojis vairākas tautas dziesmas, tādā kā tekstu virtenē. Man liekas, tāds fifīgs, foršs skaņdarbs, agri no rīta, lai pamostos, lai neaizmigtu. Par to, ka kamēr mēs dziedāsim, tikmēr mēs būsim bagāti. Lai skan! Tī. Sweet.
liels paldies par šo pirmatskaņojumu televīzijā, lai skanīgs un labs arī koncerts vakarā. Un lai pie tā pirmā diska neapstājieties. Es domāju, ka vajadzētu vēl kādu. Mēs jau te arī aizkadrā runājām šim, kam jauna sirds, bet motivācijas un dažādi varbūt vairāk. Sekot, to be continued. Jā. Tas šobrīd te no Latvijas mūzikas akadēmijas viss, bet neliela pauzīte un pēc brītiņa jau kolēģi turpinās ar citiem muzikāliem arī jau.